Sveicināti atpakaļ. Pagājušajā reizē bijām Toņkalnā un turpinām tajā pašā virzienā. Tagad dodamies uz Jūrmalas virzienu. Tātad būs Zasulauks un depo stacijas. 2 stacijas ņemam šodien. Tāpēc jā, tiekamies vilcienā vai stacijā. Zasulauks ir dzelzceļa stacija Rīgā, Kurzemes rajonā, Zasulauka apkaimē, līnijā Toņkalns–Tukums. Dzelzceļa stacija Zasulaukā tika izveidota, kad tika atklāts Rīgas, Bolderājas un Rīgas Tukuma dzelzceļa līnijas. Tagadējā Zasulauka stacijas ēka uzbūvēta 1912. gadā. Mēs esam Zasulaukā. Stacija, es tikko jau rādīju, parasta stacija, un tā kā es stāstīju parasti par Rīgas stacijām, es stāstu savu viedokli, ne jau tā kā faktus, bet, parasta stacija vienkārši. Tā kā, ja kādam, piemēram, vajag, nokļūt uz darbu vai mājās tikt, tad šī stacija ir noderīga, ja viņš tad dzīvo, bet tā ir parasta stacija. Es te bišķi pastaigājos tālāk, bet tur ir. Tāpēc, jā, es te bišķi pastaigāju 10 minūtes, es parasti ilgāk staigāju par staciju, bet man tā kā pārsēšanās uz nākamo staciju baigi ātri, kaut kāds tikai 10 minūtes, tāpēc man liekas jādodās atpakaļ staciju. Tāpēc tiekamies nākamajā stacijā, kas ir depo. Tāpēc, jā. Depo ir pieturas punkts Rīgā, Kurzemes rajonā, Zasulauka apkaimē. Depo pietur elektrovilcieni, kas kursē maršrutā Toņkalns–Tukums. Daļa vilcienu šajā pieturā nepietur. Depo pieturas punkts atvērts 1960. gadā. Es esmu depo. Šobrīd es esmu depo, un interesanti ir tas, ka es domāju, ka tikai vagonu parkā stāv vilcieni, bet izrādās, ka šeit arī. Redziet, te stāv. Te arī stāv vilcieni. Es bišķi nesaprotu, kādēļ, vai šitas arī depo skaitās. Man liekas, ka šitas bija, man liekas, tikai vagonu parkā tas ir. Es bišķi paiešu tālāk, pastīšos. Man liekas, te arī bija kaut kas bilnieks stacija. Man liekas, ka bija stacija. Sapratu. Šis ir servisa departaments. Redziet? Tad šīs nav, kur stāv vilciens, šeit viņas remontē. Es tā tikko sapratu, man liekas. Te var arī nopīstināt. Jā, lai tiktu iekšā. Tā tu netiec iekšā. Bet ir, kad cilvēki iet. Cilvēki tur iet. Labi. Man it kā patika. Stacijas pa pusē, arī jā, reku depo. Es būšu godīgs, viņas ir normāls. Tam, kam interesē, tas, kas šeit dzīvo, tam ir citas atmiņas, man vienkārši stacija. Tāpēc tā, paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākamajās stacijās.